Yeah. Veronika, nu šīs dienas Olimpiskajā ciematā Parīzē. Ko tev tas nozīmē, kā tu šeit jūties? Es nezinu, šās divi dienas vai paskrējuši tik ātri un visur ir rosība un daudz cilvēku. Tagad saprotu, ka ir pasaules klases atlēti, tu vispār tās jūti ir iespaidīgi. Kā tev ir ar sevis varbūt turēšana rokās un tās enerģijas neizšķiešana visām malām, jo tā enerģija šeit ir jāprot paņemt, protams, no tādiem brīžiem kā šodien, bet arī viņu neatdot pa daudz? Nu, vēl nav īsti sanācis, bet es nezinu, pašlaik ir labi treniņi vēl nav sākušies, tāpēc varu vēl nedaudz pabaudīt to ciematu. Olimpiskās spēles, kādas ir tavas senākās atmiņas par tām un tāds raksturīgākais, ko tu atceries vispār no olimpiskajiem startiem? No citu. No citu olimpiskajiem sardiem. Nu, Māra, protams, Māra Štrombergs. Nu, Pekinas spēles gan es neredzēju, bet Londonu jau es redzēju. Un tur skatījos, kā viņš brauc, un viņš cīnījies vēl. Cik skaļi bļāvi, nezinu, par divānu lēkāji? Es domāju, ka nē, tad es vēl nebiju tik daudz saistīta BMX-u, bet katru reizi, kas skatos Pekinas finālu vai Londonas, man skudriņas pārskrien katru reizi pār ķermeni. Un tu joprojām skaties, un tas tā notiek? Jā, pa laikam jā. Nezinu, koši sajūta. Mm. No Latvijas komandas, kur te ir tā draudzīgākai, kur uzreiz iedot pieci? Gan jau, ka tas pats Kristens Krīers un Ernests Zēbolds, mēs jau bijām iksisti. Jā. Riteņu draudzēja mafija, turēties kopā, jā? Jā, vairāk vai mazāk, jā. Ko tu sagaidi no šīs ceremonijas? Kaut ko iespaidīgi, un es domāju, ka noslēguma un pasākums koncerts būs forši. Nu jā, galvenais, lai tā noslēgumā ir labs garstāvoklis, vai ne? Jā, lai ir labi mākslinieki un lai ir kaut kāds labi. Tu to māki? Man liekas, arī māki savienoties, cik es esmu redzējis, ka aizbraucot uz sacensībām ir kaut kādas lietas, ko tu mēģini redzēt ārpus trases. Es mēģinu apstīties mēs valsti nedaudz. Un, piemēram, es Austrālijā biju uz koncertu lielo, tas bija spaidīgi, bet jā, patīk savienot lietas. Jāmēģina ķert visu, vai ne? Vai jā. Nav tikai trase un treniņi? Lai izdodas izbaudīt. Paldies. Es gribu pēc iespējas vairāk savākšos, tāpēc man īsti tevi tikai Latvijas šobrīd? Nē, man ir... Tu tā kā, bet uzreiz var redzēt, ka tu esi gatavi apmaiņas. Es Latvijas. Bet man parā, pastāst par šiem. Par kuriem? Tie taču visi ir Latvijas. Nu, kāds ir plāns? Bet, plāns ir savāk pēc iespējas vairāk no valstīm visām, lai es varu aizbraukt mājā ar lielu šito kolekciju, bet man ir jau tikai trīs, bet nu, es jau vakar tik atbraucu, tāpēc. Nu, tev ir plāns, ka tur galā, kad izkāpsi no laivas, ka būs iespēja. Nu, šeit būs iespēja dabūt Libānas, Liberijas, Libijas nozīmīts. Man arī savāk rekord, es vēl otrā laivā, tur var dabūt vēl trīs valsts, tāpēc un sešas var dabūt, tagad nu, es vēl mainīt. Levec! Paldies!